Martā drumjā Somijas pavasarī, kad es biju traumēts, es nevarēju ne sportot, ne skriet, un es reāli gribēju ceļot. Un es tos džogas ir ceļoju. Ikreiz, kad bija Norvēģija, bija tik skaisti kalni, tik zaļš, un es iedomājos, cik apbrīnojami forši būtu te braukt rītdienu. Tādi lēzeni kalni, bet ne pārāk stāvi tā kā Alpos, un tu vienkārši brauc, visu dienu brauc un čilo, un vienkārši baudi dzīvi. Un tā kā dzīve ir īsa, mēs nopirkām lidojumus. Diemžēl no Marta līdz augustam jāgaida vesels pusgads, un to sagaidījuši mēs beidzot sadabījām jaunas riteņu kastes, un augusta rītā devāmies uz lidostu. Oslo lidostā, liekot atpakaļ riteņus, es pirmo reizi liku pedāļus, un es nereāli sačkrēju savu vīti. Un es ceļojumu sāku vispār nevarot lietot savu riteni. Es nezināju, ko es darīšu. Aiziet! Braucam pār Norvēģiju! Ok, tikko iedevu savu riteni. Pateicu, ka tas ir real emergency. Man tagad vajag salabot riteni. Un izdevās, viņš tagad tur izrūpso lielāku caurumu no tās pilnīgi sačakrētās vītnes. Un tad ieglūvos jaunu vītniekšā, un tad būs labi. Dabu riteni, 70 eiro remants. Labi, vienalga, tā dzīve. Tagad es sēdīšu spageti in a can. Es kā citu vairāk vairs negribu pirkt. Un tad sākās nākamās problēmas, jo mūsu reis pār Norvēģiju ar vilcienu tika atcelts. Tas tāpēc, ka bija milzu lieti un sabruka tilts, sabruka dambis, sabruka tilts, un mēs nevarētu ar vilcienu tur braukt. Tāpēc mums iedeva 8 replacement busus, kur visus cilvēkus aizvestu aiz šīs pilsētas uz nākamo vilcienu staciju. Ok, mēs tikko iespiedām abus riteņus iekšā, tikā knapi. Un mēs reāli stundu tagad gaidījām tualeti, lai tiktu uz tualeti autobusā, bet atbrauc kaut skolas autobusi. Okay. Vai tev vajag stulti treni? Es gaidīju autobusā ir uz stulti. Es arī. Where are you going? Gailo Turk Trani Station. Yes. Reini, mēs tikām taksī. Actually, mēs tikām, mums bija pēdējais abus šis autobus, mēs tikām, let's go. Šis ir MEP. Kamēr autobus jau brauca, mūsu takšu problēma ir izsnāja reāli pusotru stundu, un mēs bijām kārtīgi iepalikuši. Mēs tikko nesāmies ar to taksi. Reāli vecis, ko kur 120 km stundā pilsētu nesās, un mēs reāli paspējām uz vilcienu. Viņš mēs reāli mūs gaida. Viņam vajadzēja attiet pirms pusotru stundas. Labākais Norvēģijas experience ar transportu. Un arī šajā stresā, protams, es ceļot ritenērā, uzspiedu bremzes, un man tur nekas nebija iekšā. Tikā es ceru, ka nebremzēs vispār ļoti. Pašlaik viņš kā ļoti bremzēja. Es gan jau, ka paspiedīs paliks labāk. Zināk, cik viņi par mums samaksāja. Un mums vilcēm biļetes maksāja tikā kaut kur 100. 100 eiro? Jā. Un viņi samaksāja 2 štukas par tikai man un Jēkaru. Lai mēs tiktu līdz mūsu galpunktu. Insane! Jā, pagodiet. Mēs šobrīd esam laikam 6. Car. Jā. Un mēs no 5. uz 6. gājām... Kāds 2 minūtes, mēs cauri kafejnīcai gājām kaut 2 minūtes. Un mūsu vietas ir 1. Car. Tā kā dosimies apskatīt, cik tālu tas ir. Pilsēnas naktī braucot ar vilcienu un skatoties ārā, kā nekurienes vidū līst lietus, un vilcienas stacijās ir reāli tikai 2 mājas. Mums bija sajūta, tā kā, uz ko mēs esam parakstījušies. Vai šis ir reāli, iespējams, tā kā, mums te būs jāizdzīvo, mums būs jābrauc riteņiem. Jā, mums bija baila. Pamāja civilizācijai, ar tā. Jā. Šajā zemē, kur lietus līst aumaļām un kalnos dzīvo troļļi, mums bija jāizdomā, kur mēs brauksim. Maršrutu tapšanā tika ņemti vērā 3 noteikumi. Pirmais, mums bija 8 dienas starp lidojumiem. Otrais, mēs nevarējām braukt vairāk kā 100 km dienā. Un trešais, bija jābrauc uz visskaistākajām vietām, kur iespējams. Pirmā pašsaprotamā lieta bija, ka mums bija jātiek līdz fjordiem, līdz rietumu daļai. 1000 km, 17 000 km, līdz Bergneim un atpakaļ. Tas bija bišķi par daudz.
Bet tad internetā es atradu karti, kur ir parādīti visi Norvēģijas tuneļi un vai tur var braukt riteni vai nevar. Šis man atvēra acis par to, cik maz ceļu ir rietumu pusē. Tur ir tādi kalni, ka tur ir tikai šosejas un tikai tuneļi, kur nevar braukt riteniem. Un vienīgais, kas atlika, bija arī gudrāka opcija, ar ko vajadzēja sākt no paša sākuma. Oficiālie maršruti, kas Norvēģijā ir izveidoti priekš šitiem braucējiem. Un šīs bija tas, ko es izmantoju, lai izveidotu mūsu maršrutu. Mēs savienojam kopā trīs dažādas maršrutus, kuri visi veda caur trīs dažādām valsts teritorijām, caur fjordiem, gar milzīgiem kalniem, pāri plakanu kalniem, kuri nekurienas vidus, un pa upes ielai lejup gar zaļiem mežiem uz Oslo. Kopējais maršruta garums 650 km, vertikāli uzbraukt Everestā, un visskaistākās vietas, ko manas acis ir dzīvē redzējušas. Labrīt, treni! Labrīt! Šodien rādu, ka līs visu dienu līdz 9. vakarā. Vienīgā diena, visu atsiņemā, kad līs. Būs labi, būs labi. Negribas līs tā daudz. Bet ir jādara, kas jādara. Lai gan visu dienu līdz lietus, mums šodien plānā ir nobraukt 100 km ar 1600 kāpumu metriem. Bet klīdz baumas, ka šis brauciens gar Ekso upes ielaju ir viens no skaistākajiem visā ceļojumā. Tāpēc es nevarēju sagaidīt, kas mūs tur sagaida. Ok, mēs sākam ar tā rīta vietai. Un dodamies ceļā uz priekšu! Klints. Reāli gāžu lietas. Visu dienu būs 100% lietas. Es braucu ar maisiem rokās, lai nepaliek slapis rokas. Mega klints. Damn, what? Skaisti. Es esmu bijis daudz kad pasaulē, bet šis ir absolūts pīk. Šis ir absolūts pīk skaisti. Jā, to nevar nofilmēt. Ir tik crazy skaisti. Kroču, mēs te braucam, ka mūsu priekšā ir 70 metru tunelis gaidāms. Jā, reka. Mēs pamēram acis pat tā labi. Un aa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 
Tu var vēlreiz nofilmēt. Es var daudz kliedzu. Neko nevar redzēt. Es atvainojos, bet neko nevar redzēt. Kas man ir šie lodziņi? Neko nevar redzēt. Braidā! Uz priekšu! Nekurienē! What the fuck? Mēs braucam. Un BOOM! Pretī! Priekšā mums nokrīt akmens! Gandrīz nosita Reini! Ej, tu rosnā augšu skrita ar tādu rīboņu. Esam pie kārtējā ūdenskrituma. Šis ir tikai divu stāvu lielumā. Tikai divstāvīgs. Crazy. Rek, mēs atbraucām. Vajadzēja pamīst. Reāli tik daudz mēs esam dzēruši. Bet nu jā, Reins tur, kur iegāja tur. Reāli primes pats mīšanai, tik skaisti, visur augi, zaļi tikā paklājas. Jā, man bija arī kājas jāsapina. Leģendā. Turpinam ceļu, augšup kalnā. Thank you.
dodamies pētīt rekrūpe, tak. Un 40 metru kritiens. Let's go! Insane. Esmu nonākuši līdz Klints kalniem gandrīz vai. Turpinās ceļš augšā. Drīz brauksim pāri. Tāds kalns. Jēzus Marija! Ir 13 grādi un lietus un man ir karsti. Bet tas skats tev. Damn! Kur mēs esam? Augšā! To the top! Mēs esam paši augšā. Redz, kā te izskatās. Ļoti skaisti, ļoti skaisti. Esam gatavi doties lejā. Nezinās. Iepriekšējos 40 km mēs lēzeni kāpām augšā tos 1600 metrus. Un viss Ekso upes ielā ir izbraukta. Šis bija absolūti fenomenāli. Un ar lietu fonā Norvēģijas vibes divkāršojās. Un tagad esam pilsētā Evanger. 3 pavāri. Kā bija tā dziesma? 3 braši pavāri. Labs tezinu. Mēs Evanger tādā pilsētā. Ļoti skaists skats. Fantastisks. Ar Lobikpa Pauri, kā tev iedošu? Vecas konfektes dāvai dosi! Skaists uguns kurs. Fuj, ūdenskritums. Ļoti. Slovie kalni! Bet tā kaja virs jūras lido, kaut kas tālāk tur arī bija. Tumšo ureņu viru, vientuļa kaja tev pakaļ min. Es zinu, ka nebija pareizi. Man vienalga. Tāds spogulis. Viss pēdējie 10 km. Un uzspīdēja saule. Tā kā, ko Norvēģijā saule? Un viss pēc 6 stundu ilgas slapjas braukšanas mēs bijām sasnieguši mūsu galvmērķi. Šī pirmā diena bija kā tikt aplētiem ar augstu ūdeni. Tāds šoks no tā skaistuma, ka šeit ir tie kalni un ezeri starp tiem. Bet jā, visu dienu lija mēs esam pilnīgi slapji un mēs gribējām kempingu. Un mēs esam klāt Vos, tāda pilsēta Vos. Diezgan turistīga. There was like a lot of damage because of the rain. Yeah, had to take some different routes to get through. And the main bridge was closed as well. So yeah, it's quite tough to get through the area. You came from the south? Yeah. I came from Dagali today. Okay. Yeah. It's like. Yeah, open. Oh, from the other side. Okay. Yeah. We came from the west. Okay. Yeah. But I heard like you did like 160. Like, yeah. That's crazy. That is crazy. Actually, I was surprised that I got this far today. Yeah. I thought I would end up like in the mountains and had to camp wild. But yeah. Lucky, okay. I have a hot shower today. Oh, yeah, at least that. Nice. Same for us. Ok, apburoši, mēs esam klāt 10 eiro par, no personas reāli sanāk, nu 20, 300 nok, tas ir 20 eiro kopā gandrīz.
uz datoru plānojot otru dienu, man likās, ka būs okay diena, bet es nezināju, ka tā būs visskaistākā vieta pasaulē. Jo literally pirmo pusi no dienas mēs 40 km kāpsim augšā kalnā, un tad dosimies laip no Mirdal uz Fram, kurš tiek uzskatīts par vienu no visskaistākajiem vilcienu maršrutiem pasaulē. Saule! Saule! Let's go! Šodien ir diezgan tāls ceļš. Es nevaru, vai mēs paspēsim uz vilcienu, jo mums ir jāteikt uz pārēju. Ar vilcienu ir cauri kalnam. Un Reinim šodien sāp galva, un viņš brauc lēnāk un laikam kāps kādā citā stacijā. Redzēsim plānu. Bet, jā, man bija 2,5 stundas, lai uzbrauktu kilometru augšā. Tagad ir palikusi stunda. Un 400 metri. Tā kā, redzēsim, kā būs. Bet, bet jā, nereāli skaisti. Ir kā šausmīgi skaisti. Paskatiet. Tā kā tu visi. Šādi. Tad mēs braucam. Gar milzu kalniem. Un krukšiem. Oh! Kas par skatu pavērās? Damn! Let's go! Akties! Es laik varētu raudāt no šī. Bet es nevaru. Jāteik līdz vilcēm. Es kāds viņam skaists mājuši. Šī rādas te. Visas. Oh! Tātad te izskatās šādi. Visas pilnīgi vienādas gandrīz. Abrīnojums skaists. O, jā, un spēlēt zirgas ir zaļais numurs. Paskaties, cik skaista zaļais numurs izskatās. Ja jūs redzat zaļu numuru, jūs zināt, ka jūs esat Norvēģijā. Kas ir šī par vietu? Ko? Labi, es zinu, šeit ir Mjolfell. Bet paskaties uz to ūdens krāsu! Ai, Dievs, cik skaisti! Ja mēs šeit tam milzīgais. Pēro 30. Viņš ir tikai manas sejas izmērā. Ok, bet sīstumā paspējušas vilcēnu. Reku, man vēl ir šo ceļu bišku. Uz priekšu, 2 km. Man pusi stundu laika. Easy. Ok, tik lūdzu sacijai, vēl 10 minūtes laika. Es tā nesos, es vienkārši. Tāpēc, ka es nevaru atrast, kur te uznāk augšā. Te it kā iet ceļš, bet kaut kāda taka. Bet nu labi, viss labi. Brauksim cauri tuneliem, brauksim cauri kalnam. Visiem tiem kalniem. Holy. Aiziet! Izkāpju ārā no vilciena, skatos skaists laiks, saules spīd. Un Reinis no otra vilciena gala atnāk. Let's go, mēs satikāmies atkal. Reini, ko tu ēdi? Kas tu? Tomātus iermaiz. Izskatās labi. Es ēdu GS cepumus. Es reāli nezinu. Mēs reāli laiku nobraucām 70 km līdz pusdienām. Un šodien bija 70 līdz galam. Tā kā, nu labi. Vienmēr iedzīgi prik pusdienas, vai ne? Dodamies lejā no Mirdal un paskatieties uz šo skatu. Šie kalni ir mega. Un tur upe apakšā. Aiziet, tiekamies lejā. Nobraucām lejā, apmēram 340 metrus, tā kā ļoti stāva taka. Un visu laiku tas ūdenskritums
nereāli skaisti, nereāli skaisti. Un vēl kur tur vilciens lietas iet augšā. Ej, tūs! Būs labi, jā. Akšļa diezgan augsti. Norpojuši lēnām ir dala, mēs beidzot bijām sasnieguši fjordus. Sognefjorda ir visiespējīgākais fjords Norvēģijā. Tā ir šī lielā garā okeāna sakne, kas iet 200 km iekšzemē. Tā ir 1300 metru dziļa, un tur, kur mēs braucām, tur reāli bija 1000 metru dziļums. Un bija jūtama jūras smaža, jo tas ir salsūdens. Jā, tieši tā. Tik tālu iekšzemē bija jūtams salsūdens. Un tas skats, holy. Mēs beidzot nonākuši līdz fjordiem. Šis ir pirmais mūsu fjords, visīts man. Jo ļoti labi var sasmaržot salsūdeni. Jāsmaržot pēc jūras, un mēs esam tik šausmīgi tālu vēl iekšzemē. Kas ir ļoti interesanti, tik tiešām. Labrīt, kārtējais rīts, kārtējais skrējiens. Šodien skriesim augšā citā kalnā. Bet paskaties, kas noteikas. Tur! Kas par mākoņu dance? Bet tie ir nereāli skaisti. Es skriešu augšā te. 700 metru kāpums. Aiziet! Hop, hop, hop! Uzskrēbišu kalnā. Wow! Atskatiet! Holy! Let's go! Otrā diena. Reku, mums bija kempings tieši šeit. Un mums ir siena visapkārt, pilnīgi visapkārt. Šodien esmu cūkmens, kā redzat. Vecis no Nīderlandes iemācīja šo triku. Vakar kempingā viņš brauc uz Bergenu laikam šodien. Rain, gatavs braukt augšā kalnā. Reku, mums jāuzbrauc tur augšā un tur varētu būt skaisti. Lai gan trešā diena bija plānota kā atpūtas diena, 1500 kāpumas būs vislielākais kāpumas, ko mēs esam veikuši dienā. Pirmos 17 km mēs kāpsim kalnā, tad 10 km pa kalna virsotnī nekurienē, uz Marsa, un pēdējos 17 vienkārši lejā. Interesanti ir tas, ka tas, ko mēs brauksim rītenī, apakšā var izbraukt ar mašīnu. Interesantā kārtā, ka šis tunelis ir pasaulē visgarākais tunelis, 25 km garumā. Tu cēli 5 gadus, un tas izmaksāja 1 miljardu eiro. Tā kā, brauksim viņam pāri. By the way, rekām un žāvējas viļa.
pilnīgi visās vietās zeķes, apanes, šorti, botas pilnīgi slapis. Vēl tumbiņi jāuzliek prime spotā. Jo šodien! Šodien mēs ballēsim! Ok, mēs sākam braukt un pulksenis beidzot parādīja leģendāro kāpumu. Skaties! 16,5 km, 1300 kāpums, average 8%, tas ir Siguldietis, tas ir 18 Siguldas kalni pēc kārtas. Aiziet, šodien ir tikai 50 km, bet vislielākais kāpums. Es nevaru sagadīt, bet es zinu to, ka Rainim ir vienkārši trīts kāju. Nepanēj, man patīk kalni, man ļoti patīk kalns. Tikai aiziet, pievraisim šos skaistuļus un dosimies pāri. Look at this. Es nevaru dzīves pīk atklīgs sasniegt. Aiz skatu līkama, skats uzvien skaistāks. Kas var būt? Nē, nu nevar nekas būt labāks. Tad vēl jāgautāt. Vienkārši dzīves pīk ir atklīgs sasniegt. Nav iespējams šo pārspēt. Tik skaisti. Absolūts laimes pīks. Šodien sākums ir augšā kalnā. 17 km aptuveni. Kā nobraukt kādus 18 Siguldas kalnus pēc kārtas. Tagad esmu nobraucis jau kādu gabuļiņu. Vēl neesmu apstājies vienreiz. Cīnos. Damn, man šo shuffle no liked songs, liek tādu zelta gabalus, bet tīk ir elementi. Dažreiz ir sastrāgumi, piemēram kā tagad, bet paklausies! Jāsmu uzvēlpušu daudz. Our neighbor! Hey. And you drove up with the car, yes? Yeah, with our car. Okay. Yeah, I'm not doing this. Do you regret it a little bit or No, it was good, yeah. Much better actually. Okay. Visu ceļu vedu augšā mans rīt. Rainis, ko tur skaties? Uz nopelnīto skatu. Reāli, tik ļoti nopelnīts skats. Neliec kameru pāri. Alam, reku mēs pilsētu lajā. Lai tik reizi, tik mēs kā no drona, no gaisbalēna. Un es visu ceļu vedu šo te joku. Laiks baudīt. Let's go. Brauc augšā kalnā. Otrais posms. 10 Siguldas kalni jau uzbraukti. Vēl kādi 8. Un man te ir pilns ar draugiem. Viņi tur čilo. Es arī. Tūkstots metri augstumā. Mēs esam uzbraukuši, kā jūs redzat. Vēl 500 jāuzbrauc. Es tikai saprotu, kāpēc ritmi braukt ir tik amazing. Jo visu šo nopelni pats. Visu šo skatu. Mēs vien esam beidzot izbraukuši no pukiem ārā. Ir nereāli skaisti skatu. Un ja tu brauktu ar mašīnu, tu esi tikai passenger savā dzīvē.
it kā kaut kas ir, kaut kāds plāns ir, hei. Au, skati, apsaujīt. Bet ne, ar velo. Kaut kas ir kaut. Ar velo tu nopelni pilnīgi visu, pats ar savu kājām, savu enerģiju. Un... Tas ir vienkārši amazing. Tā sajūta. Mums vēl šodien 500 metri jāuzbrauc. Bet tā nejūt, pilnībā. 18 siglītas kalni pēc kartas. Niek vienība. Jo paskaties to skatu. Also neaizmirstiet, ka mans ritenis svar 25 kg. Un šis tā joklīt. Bet tā ir joklīt man, jo tā ir tik skaisti. Un viss stiprākais steroids pasaulē. Legālais steroids ir laimena prieks. Šorīt biju skriet 700 metrus augšā. Vakar biju skriet 700 augšā. Un man ir viena alga. Es jūtos perfekti. Es varētu sākt no jaunu šito. Ar mieru. Lūdzu. That's done. Peace. I don't need anybody. I'm fine here on my own. But if I needed somebody, it'd be you. I'd call my own. I don't need anybody. I'm fine here on my own. But if I needed somebody, it'd be you. I'd call my own. Viss pārni apstājies. Damn. Principa pēc, lai vieglāk. Jā. Jā, un tas peak moments bija... This is Major Tom to ground control. Jā, to gan es atceru. Les donks. Mincīt, mincīt. Nācēs. Sīpi, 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 sīpi. Čupans atskai no Latvijas. Pilnīgi cits planēti. Vai, ka mūsu sniegi jau desinēšanas. Tā kā ātrāk. Ak, Dievs! Tikko nobraucām lejā. No pašas augsts 1300 metru drops. Vidējais ātrums 52 km stundā. Es reāli braucu, zini cik ātri? Es likšu tā. Es braucu tik ātri, ka disku bremzes sāka smirdēt. Un es jau braucu prom no tā gaisa, kad smird, vai ne? Bet es joprojām jutu visu laiku to smaku. Un reāli vienīgais veids, kā es bremzu, ir tā kā piecelējis kājās. Nu nevis kājās, bet kā tu guli pēc stūri un tad tu... atcelēs, un reāli tā bevize praktisība ir tik liela, ka nav jāiega bremzēt vispār par bremzēm. Tīk ātri es braucu, holy shit! Ok, rekaini viens braucu. Oooo! Kā formula! Reins vod speldēt. Pasiet, cik skaisti! Oooo! Zaļš ūdens. Uz kokšu? Ok, kas ir tas saulrēds? Tas nav reāli. Tas pilnīgi nav reāli. What?
bara bim bara bum, 110 km speedometra vrum vrum. Jutlamanen, kad svētais Olofs 2023. gadā brauca garām, viens zirgs pazaudē vienu kurpi, un tad karambli jānokāpj. Divi troļi kalnā par to sāk smieties, un Olofs palika ļoti dusmīgs. Svētais Olofs ir ķipa karalis. Jā, karalis. Un tad viņš pārvērt vienu no troļiem akmenī. Abus. Un tad rekur, tur augšā šīreiz tā. Ir viens no troļiem, un viņa sieva. Arī tur bija, bet viņa nokrita. Rip. Rip sieva. Viņš kalna. Šī varētu būt most viking-like baznīca, ko esmu redzējis dzīvē. Paskaties uz to skaistumu. Bet reāli smaržo, tiešām smaržo tas koks. Reiks mums sagaida. 12 km 620 kāpums, pēdējais kāpums. Reini? Pēc reāli es tieši gribēju teikt, var just tādu darbu bremžu rituļušu. Viss mirt pēc bremžu rituļušu. Mums tas teikt jābrauc augšā būs. Ar šīm kājām. Bet šis ir pēdējais uzbrauciens lielais, viss atcerējums. Viet es atbraucu cīmā skrīt. Hello? Krat šis kalns ir šī robeža. Rietum Norvēģijai un Austrum Norvēģijai. Un sanāk, kad mēs pārbauksim pāri tam kalnam, tad mēs būsim oficiāli tikuši prom no Beislī šīs daļas Norvēģijā. Hey, were you the one sleeping by the road when we came by you sometime ago? Yeah, my legs up. Yeah, it's quite up here. Where are you from? We're from Latvia. Latvia? Latvia. How about you? The Netherlands. Netherlands, okay. From where are you coming from? I started in Oslo. Okay, what? Oh, and you made like a loop. Like a loop. And, yeah, and okay. Yeah, there was flooding. Oh, so yes. So many closed, many roads were closed. Yeah. This is the second best card. Pedro. It's a million shots. It's a million songs. Some people are missing. It's a ok, ir bišķi ko es, es ceru, ka jūs dzirdat, bet rekur ir stabi, sniega stabi gar ceļu. Ziemā te ir sniegs. Dziļš jo, dziļš jo. Un augšā. Jā! Latviešu protests, tad Norvēģija ir Merkeles. Pasies šo kumosu. Insane! Galva galā šo jaistu.
tāds bija kalns. Bija patīkams. Pēdējais kalns. Tie paipus dienas? Jā. Es jau aizmīju. Es randu, es pamodos tik. Es legit pamodos un tu tieši brauc pāri. Apvarst. Pirms mēs esam gandrīz, mēs tajā iepārkājās frendus iepārkās. Un pēdējais nobraucējums bija vislabākais nobraucējums fizijā. Bija tāds pretvējš. Un es būtu gatavs reāli braukt vēlreiz tajā kalnā. Divreiz pat. Nekā vienreiz nobraukt. Tas bija slikti. Bet reko es atradu veikalā. Prime, baby, it's prime time. Tā kā pamēģināsim teistēs, jo es nereāli nekad dzīvē neesmu dzērs. What? Okay. What? Garšo tā kā kaut kā konča. Reāli šķidra konča. Insane. Ceturtās dienas finish. Slēpošanas kūrorts. Halmstad. Vai kā viņi sauc? Halmstad? Ko kā? Bet nereāli nais. Un reka, mums ir kalni arī otrā pusē. Un tas ir rītdienas rīta plāns. Mielasts pēc 90 km un 1200 kāpuma. Sarkanais pesto ar pupiņām 400 grami un kaudz makroni. Let's go! Cerams, pietiks enerģija rītdienai un recovery šodienai. Esmu finišpējis ārā smidzina. Es iedomājos, cik maz cilvēku pasaules šo būtu gatavi darīt. Kā pirmkārt fiziski, otrkārt mentāli. Jo vakar mēs nobraucām kārtējos 100, nu gan 300 km, 1300 kāpumus. Un šodien man ir plāns uzskriet, sametot Totten, kas ir augstākā virsotne šeit, 1500 metri. Un es to izdarīju. Es varīt pamodos, gāžu lietus, uzliku botas. Kurš nesīs laivas? Es legit tā jūtos visu skrējienu. Tas bija fucking crazy, un tad augšā tur tāds vējš. Un tagad es knap varu pasaigāt, es knap varu pastāvēt. Un šodien ir tikai 50 km un tikai 800 skapums. Tas ir pozitīvi. Eidzmēs. Es izreitināju 3 km 370 kāpums, 3 km 0,37 dalīts 3 ir vienāds ar 0,12 tangents minus pirmajā mini. Uz šo kāpumu bija 12,4 grādi vidējais. 12,4! Damn! Rekur atbraucu saņot ar Teslu, ar Porsche. Jā, ok. Pilnīgi viss ir dubļos. Pilnīgi viss ir slapš. Es taču neesmu teikusi, man tāds haibas dzīvot. Ielai. 1100 metrus. Veču izdevumā aizpērt ielaju. Un ezars. Ir šādi. Līdz šādi. Part 3, prime spot for mission. Es domāju, šis uzvar, šis ir tikai. Šis ir teju vai pirmā vieta. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Sākumā tā Norvēģijas lielajiem kalniem, jo tūlīt sāksies pēdējais nobraucējums. Viss jau!
go! Kas par rago? Am I being direct enough, dilly gaff? Just another way of saying I couldn't give a fucking rat's ass, mate. Do I look like I give a fuck, dilly gaff? Your turn. Do I look like I give a fuck, dilly gaff? Šur palgā maiņā. Vakardienas vakariņas. Tuncis, makaroni, bišu pesto, kečups. Also šorīt pamodos, es reāli īkurs nevaru pakustināt. Viņa vienkārši atsakās darboties. Viņa ir tikai šitādi. Viņa nekustās vienkārši. Tikā cerams skaties. Sveiks šajā tumšajā būrī. Labrīt. Ko vēl teiksi? Ok, ar to arī pieteik. Tā arī mēs jūtamies. Un... Damn, I used to look at Cheetos with the chili. Un mēs esam gatavi. Kura diena? Seši? Seši. Jā. Un šī bija pārsteidoši lēti. Like, vesela māja ar dušu. Cik bija? Silta. Amazing. Jā. Kaut kādi 19 eiro par cilvēku. Jā. Like, Norvēģija, hello. Un aiziet! Aida, what's on the Sirga? Lovely, wasn't it so lovely? Thoughts a little dusty, a little dusty. Yeah, I know it must be so nice to think back sometimes. I know I do. Don't you feel that? You feel that? You know that feeling inside of your soul. So nice. And I was there. I was packing weight. And I ain't talking drugs. That's the quad. Look at that, mister. Rīta brokastis bišu pagāja pārstrīpē. Nebija skriet, tāpēc. Mums ir katls, kurš nav apgāzies. Ar rīta putru, let's go, let's go. And I ain't talking drugs, I just really love my cake. Ja, ļoski kromado. Es eri bojefus, bedesita güero. Chilling at my nanas, in el oso pita. Ándale, come, come, caliento más tortillas. Mijo, no te olvides, siempre dale gracias a Diosito pastería. Ya, ya, Saturday morning. Puse no mūsu maršruta jau ir veikta. Mēs esam pārbauguši pāri fjordiem, pāri kalniem, nekurienai, pilnīgi cita pasaule. Un tagad gar upes ieloju dodamies uz Oslo pusi, uz mūsu finišu pusi, uz Ziemeļu jūras līci. Average mašīna Norvēģijā. Tik kā beidzās kalni, bet nu, laikam nebeidzās. Norvēģijā nekad nebeidzas kalni. Es jāatcerās. Damn! Play something, let me fuck you up just with this freestyle style, for sure. But let's make a real record with real effort, cause my pen game is lethal cyanide mixed with ether. Spit nothing but them hits out. The chronic put the word up on this shit. Snoopy been about. I wrote it down, need a backup, call the hounds. Un jā, tad tas mašina nereāli skaisti. Nu, viss ir balds, viss ir akmiņi. Un tad dažs labs kalns, ko šeit mākoņos, un redz galu. Until you sit and reflect, you'll never know. See everything in different light you never saw. A little things help you along the road. Now I know I don't say it too much, but I can't thank you enough. Everything that made me. Tie nevarētu būt tie plūdi. Kroķis, paskatās, paskatās, kas te notiek. Straume, plūdi. Lielākie plūdi 50 gadu laikā Norvēģijā. Tikai pirms nedēļas. Jā, jā. Ja mēs būtu atbraukuši ātrāk, mēs būtu miruši. Tā kā... Un tā smaržo maķīts. 2 kilometrus iepriekš mēs sajūtām. Ja ne pat 3. We'll be eating good tonight. Mums ir reāli iedod burgeru. Man došķiet citiem šķiet, ka mēs esam bomži. Bet mēs tikai nopirkām majonēzi.
Un šis garšo tikai restorānā, low-key. Jā, šis vecs iedeva. Kāds ir silts burgeris vistas? Episki. Episki, reāli. Raustās pirkstis no laimes. Hello, where are you going to? We're from Germany. Okay. We started in Växjö in Sweden and we're going to Berlin. Okay. Damn, that's crazy. That's crazy. So we have like 900 kilometers now. Yeah. Okay. Like 400, I think. Yeah, nice. I have the same bags. Bags. Yeah. All right, see ya. Out of town flew by so fast. Sometimes you wanna go back. I know I. Visu dienu braucot gar Hallingdu lūpi, mēs beidzot bijām sasnieguši tās galveno ezeru, Krodereme ezeru. Šodienas mērķis bija doties līdz Krodereme pilsētai, bet ja pa ceļam mēs arī ieraudīsim kādu labāku vietu, kur palikt, tad mēs tur arī paliksim pa nakti. Šom speciāli Ryanair sakārto, jo mums bija priority boardings. Un atpūšas. Eric goes tomorrow if it's nice weather, you can stay at the beach, why not? So you're going like chill traveling. Yeah, kind of. The last night we spent in a hut there because it was. Yes, we did the same. So, were you on the same campsite? No. We were in Tropo. It's a bit before Gold. Okay. Yeah. Okay. Yeah, and we didn't want to sleep in the wet tent. Okay, it was the same for us. Yeah. And that was perfect idea because now the tent is dry, everything else is dry. Yeah. And we are dry. Yeah, we're dry. We got a shower. All of us just think alike. Yeah. We saw the rain too. Es reāli nesaprotu, tie vācieši teica, ka viņiem būs beach day. Viņi teica, jā, saulains būs beach day. Un viņi dipo pirms desmitiem. Like, te jābūt pārdiena. Burvīga diena, lai dotos tālāk. Un spontāni nopeldētos kādā vietā. Bigger battle, mini, money, more, and flower, you're the chosen one. Ej, draugs, mēs noķērām bīčotājus, tie, kuri paņems bīčdai. Mēs paņēmām bīčdai un noķērām viņus pa stundu. Yeah. I think we also need some. Really good. Some of them, not all of them, but... Pašiem nezinot, mēs tuvojāmies diezgan unikālai vietai. Vienīgā vieta Norvēģijā, kur kādreiz raka kobalta. Šajās kobalta raktuvēs 18. Gadsimtā tika iegūtas 90% visas pasaules kobalta zilās krāsas, ar kurām krāsoja traukus un citus objektus. Pašlaik tā ir turisma objekts un mēs gribējām to apmeklēt. Un pazūd. Vienkārši tak un pazūd. Tas ir reāli milzīgākais ūdens vidums, kādu mēs esam redzējuši. Paskaties! Tur pat kvalkonis veidojas. Oh, wow! 39 vertikālais kritums. Vāravīgs nevis apkārt. Ej, tev un ost! Oh my god! Oh! Jēzus Marija!
mūnu mums nav jāmeklē ezers. Dabijām pelde. Daudz labāk. Diemžēl uz kobalta raktuvēm 2 km dziļumā mēs arī netikām, jo šodien ir pirmdiena. Jāp, pirmdienās nekas nestrādā. Sorry, we're just traveling by bikes. Can we perhaps get some water? Yeah. This, maybe we can fill it up ourselves. Who we meet again? Now from Oslo Park. Yeah. See ya! Bye-bye! Dēļ, kur iespēja? Literally, trešā reize, kad mēs šodien randamās sadēkam uz ceļa. Un viss, šoreiz gan pēdējā. Skalns. Viss tirnā reina, lai vispār trūtu. Uzlaik mūziku fonā. Tieši vaibā brauc augšā pa super skaisam kamerām. Amazing. Ok, iebraucam privātmāju teritorijā. Vismaz vienreiz ceļojumā ir jāpaliek pie random cilvēkiem paprasot vai palikt. Tā kā jā, mēs paliksim skaistā vietā. Re, kur? Četriem cilvēkiem Latgalē šis skatlis, un mēs abi vienkārši tā tūlīt apēdīsim kā zvēri. Protams, nekas nepaliks. Katlis pat nepaliks varbūt. Or you have... Oh, yeah. Okay. Yeah, and you can only tip it some like this. Sorry, what was your name? Marit. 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 Okay, I'm Jacobs. Yeah. Jacobs, yes. Hi. Finally. I know. She's written. Yes. Thy name. Oh, okay. Yeah. Ah, okay. Yes. Tik nice pēdējais sakats. Gerald, neko labāk. Nav iespējams dabūt. Un we're on our way. Pēdējā diena Norvēģijā. Let's go! Mēs uzdarījām. Mēs leģīti tikko uzbraucām Everestā. Šī ceļiem laikā. Tieši tagad. Kāda sajūta kāpt Everestā. Cēmas, ka nav kā augsts kā īsti, ja? Kaut. Ziemeļu jūra. We out here! Mēs to izdarījām. Viss. Ziemeļu jūra. Mēs esam šeit. Tā ir tikai lidosai. Kāda sajūta, Reini? Pārbraucot pāri valstī. Episki. Klausos orķestra mūziku. Dramatisku. Un ļoti labas sajūtas. Ļoti
skaisti pasauli ir apkārt. Pēdējais Rainer Fjordi. Oh, we ran out of luck. Vairs nav Rainer Fjordi. Ir average Fjordi. Tas nav šeit.